Sveicināti Delfi TV un RTV skatītāji. Jūsu ekrānos raidījums Sprieder Delfi un studijā esmu es, Alīna Lastovska. Tuvojās 100 dienas kopš valdības apstiprināšanas, un šis ir tāds brīdis, kad nu tiek vērtēti pirmie padarītie darbi. Ir Saeimā arī pieņemts valsts budžets, kas izraisīja vairāku nozaru kritiku, un par to, kā valdībai ir veicies šajos pirmajos 3 mēnešos, un arī par opozīcijas lomu šajā sasaukumā mēs šodien runāsim ar opozīcijas frakciju vadītājiem. Un tad pie mums studē ir Zaļo un Zemnieku savienības Saeimas frakcijas vadītājs Viktors Valainis. Sveiki! Frakcijas progresīvajā vadītājs Kaspars Briškens. Sveicināti. Sveicināti. Frakcijas stabilitātei vadītājs Aleksejs Rosļakovs. Sveicināti. Un frakcijas Latvija pirmajā vietā vadītājs Ainars Šlesers. Sveicināti. Un, nu, pirmais jautājums būs jums iesildošs. Nedomāju, ka jūs šodien ļoti slavēsiet valdību, bet nu, kopumā vērtējums. Valaiņa kungs, nu, Zaļo un Zemnieku savienības daļa, nu, iepriekš daļa tagad pārstāvēta valdība, arī tā daļa, kas tagad strādā opozīcijā, savu laiku ir strādājusi pozīcijā, nu, raugoties uz valdības darbu. Kādu atzīmi liktu? Nav jau tik vienkārši iedot atzīmi, jo pirmā kārtām šī nav jauna valdība mūsu ieskatā, tātad šai valdībai mūsu ieskatā rit jau 5. Gads. Un tie, kas šobrīd ir, tā teikt, pārgājuši valdības pusē, viņi ir nekas vairāk kā vienotības, nu tā teikt, ielāps. Un tātad mēģina aizpildīt šo tukšo vietu, kur vēlēšana rezultātā izkrita jaunā konservatīvā partija ārā un KPV. Un ja mēs skatāmies šī brīža situāciju, tad mūsu ieskatā jaunā vienotība šobrīd ir uzņēmusi tādu varas monopolu. Un, diemžēl, mēs neredzam, ka tie partneri, kas ir, kas spēj to kaut kādā veidā ietekmēt, un tas parādās sistemātiskumā. Nu, pirmkārtām jau sistemātiski mūsu ieskatā netiek pildīti solījumi, piemēram, mediķiem, skolotājiem, mazajiem biznesam, kam tika solīts alternatīvas biznesa modeļi, tad, kad viņa modeļi tika iznīcināti. Pašvaldībām, kuriem tika solīta reģionāla izaugsme pēc administratīvas teritoriālās reformas. Tāpat sistemātiskums mēs redzam arī attiecībā uz likuma izpildi un Satversmes tiesas spriedumu izpildi. Gan partnerattiecību jautājumā tā ir jaunās vienotības vistiešākā atbildība panākt Satversmes tiesas spriedumu izpildi. Tāpat mēs redzam jaunā to... Jaunā vienotība taisnības laba bija likuma Saeimā, jaunā vienotība balsoja par. Taisnības mēs runājam laba, par iepriekšējo sasaukumu. Tā ir premjera atbildība. Jūs gribat man detalizēt, kā premjeras varētu uzņemties atbildību šajā jautājumā. Ļoti vienkārši kārtības rules viņam dot šādu iespēju sasaistīt šo jautājumu ar savu amatu. Un ja viņš to darīja, tad mēs saprastu to, kad viņš tiešām ir par to, kas atversties spriedumu. Šādu likumu par partneru attiecībām. Es saku to, ka tā ir jaunās vienotības atbildība panāks atversties spriedumu izpildi ne tikai šajā jautājumā, bet arī sociālajā jautājumā, jo sociālajā jautājumā manā ieskatā atversties spriedums ir palicis neizpildīts. Tāpat sistemātiska atbildības neuzņemšanās, kā tas notikās COVID-19 pārvaldības jautājumā, atstājot to visu uz citiem ministriem. Un pašam premjeram neuzņemoties atbildību, tāpat arī atbildības neuzņemšanās šobrīd, kad veidoja jauno valdību, tā teikt, mēģināja restartēt, tad par veselības jomu manā ieskatā bija uzņemās atbildība pašai jaunajai vienotībai, ko viņi neizdarīja. Un šobrīd komentē veselības jomu, tā it kā tā būtu veselības joma kaut kur Lietuvā vai Igaunijā, bet ne šeit pie mums, tātad personīgas atbildības uzņemšanās šeit nav. Bet ir skaidrs iezīmes, par ko iestājās šī valdība, un tās jau no pirmajām dienām. Tātad mēs redzam algu paaugstinājumu, jaunas ministrijas, jauna posteņa izveida. Mēs redzam centrālās... Taisnības labi, arī par algu palielinājumu Saeima varēja lemt, iesaldēt, varēja diskutēt. Mēs arī piedāvājām diskusijas, un, protams, un tās viss tika noraidīts, un tāpat centrāla aparāta palielināšana tik un tā tika nobalstos 33 papildus miljoni, un pati jaunā vienotība tā vietā, lai risinātu veselības jomu, uzņēmās atbildību par jaunu klimata enerģētikas ministriju, kur vēl papildus 11 miljonu pētījumiem, kurus viņi nespēja pamatot. Tas, ko mēs varam atgādināt skatītājiem, ka bija iecer arī par viceministriem amatiem, kas netika tomēr izveidoti, bet būsim precīzi, viņi tika izveidoti, vienkārši šobrīd kaut kādu iemeslu dēļ viņiem nav izvirzīti cilvēki. Tā kā manā ieskatā šī valdības tāds vērtējums manā ieskatā ir ļoti vājš, jo viņa palikusi ir vēl sliktāk nekā tā bija pirms tam, jo šis te varas monopols ir nostiprinājies. Monopols stāvoklis, politiskais monopols ir vēl vairāk nostiprinājies nekā tas bija pirms tam. Briškena kungs, progresīvie no šeit klātesošajiem bija vistuvāk valdībai, tomēr nu, netikāt uzņemti nu, partneri iebildumu dēļ. Būtu valdība labāka, ja progresīvie tur būtu? Nu, mēs jau koalīcijas sarunu laikā minējām, ka progresīvie varētu spēlēt šo līdzsvarojošo lomu.
Es piekrītu Olaiņa kungam, kad ir tāds zināms jaunās vienotības varas monopols izveidojies arī koalīcijā. Mēs redzam, ka atsevišķas partijas ļoti aktīvi kampaņā startēja ar šo reformu krīzes menedžmenta uzstādījumu, kas, protams, nav realizējies. Šobrīd mēs redzam, ka turpina dominēt jau kuro krīzi. Ja mēs skatāmies atpakaļ uz 8. 9. Gada krīzi, skatāmies uz pašreizējo dzīves dārdzības krīzi, jo projām dominē šis vienotības taupības politikas narratīvs, kas faktiski uzliek tādu žņaugu valsts attīstībai. Un es uzskatu, ka, ja progresīvie būtu bijuši koalīcijā, mēs, protams, šo Gordiju mezglu būtu mēģinājuši pārcirst. Mēs pilnīgi noteikti nebūtu piekrituši šādai fiskālajai politikai, kas faktiski sabotē ekonomikas attīstības iespējas. Un tad, ja mēs skatāmies, teiksim, tādu zinām, pirmo 100 dienu liecību, tie ir vairāk priekšmeti, kas ir jāvērtē. Atsevišķos priekšmetos mēs varētu ieskaitīt valdības darbu, piemēram, drošības stiprināšanā, abstrahējoties šobrīd no aizsardzības jomas iepirkumiem. Es teiktu, ka arī Saeimā kopumā darbs ir salīdzinoši konstruktīvs. Izņemot, protams, budžeta nakti, arī Saeimas komisijās notiek praktisks darbs, bet ir atsevišķi priekšmeti, kuros šī valdība noteikti ir nesekmīga. Izglītībā, veselībā, noteikti arī ekonomikas transformācijā, kur mēs neredzam, teiksim, arī caur šo fiskālo politiku, caur pieņemto budžetu, kā tad īsti mūsu ekonomika iegūs šo transformējošo uzrāvienu. Un kas ir svarīgi, šī valdība ir nesekmīga, komandas darbā. Mēs redzam, ka ir šīs iekšējās pretrunas. Komandas kapteins, ministra prezidents atļaujās publiski kritizēt un faktiski pazemot savus ministrus. Tā skaitā ministri, kas ir atbildīgi par vissmagāko jomu, kas budžetā tika vissmagāk apdalīta. Mēs redzam, ka ir zināms pretrunas attiecībā uz jaunās vienotības virzīto skolu optimizāciju, kas pa dažādiem sānceļiem tika mēģināt ietvert budžetā un attiecīgi cits koalīcijas partners, tā skaitā ar opozīcijas atbalstu, šo iniciatīvu apturēja. Līdz ar to kopumā skatoties, nu ir grūti iedot sekmīgu atzīmi šai valdībai. Ja ne pa priekšmetiem, bet kopā tādu atzīmi liekam nesekmīgi. Tas ir knapi četrnieciņš. Bet tomēr četrnieciņš. Jā, tās ir pirmās 100 dienas, nav īpaši daudz uzvaru. Rietumvalstīs ir šis princips, ka pirmajās 100 dienās, jebkura jauna koalīcija, tomēr mēģina nākt klajā ar savu reformu paketi, izdarīt ātrās sarežģītās izvēles, drosmīgos lēmumus un jau pirmajās 100 dienās nodemonstrēt šīs ātrās uzvaras. Šai valdībai ātro uzvaru faktiski nav. Izņemot drošības jomā, kur faktiski nav valdības uzvara. Tā ir faktiski vienbalsība visā Saeimā, ka ārējā iekšējā drošība neapšaubām ir jāstiprina. Rosliko kungs, piekritat Valaiņa kunga vērtējumam, ka šī Kariņa valdība vēl ir sliktāka par iepriekšējo? Nu, es nelikšu viņam atzīmi, lai to dara vēlētājs. Principā, es domāju, un gribas atzīmēt tikai vienu. Kariņa valdībai piemiet, man liekas, ka kolēģi man piekrītis, absolūta nenormāla un slima augstprātība. Viņš ar visu savu absolūtu būtību ikdienas darbu Kariņa kungs parādā, ka jūs visi esat nekas. Sākot no vēlētāja ar savām vēlmēm, bērni, sirmgalvi, vispārējie, ja, kas ir sociāla līmeņa. Ja, un tāda pati situācija arī ar politiskiem konkurentiem, tā teikt. Ja, Latvijā pirmā vieta stabilitāte, progresīva zaļzemnieki nav svarīgi. Viņš rāda ar savu attieksmi, ka visi esat tukšā vieta, esmu tāds cārs. Tā kā Latvija pieder man, un to viņš arī ļoti labi parāda, kā pareizi pateica progresīvie, uz savu kolēģi, uz ministru, teiksim tā, personības arī. Bet iepriekš mēs atceramies Covid krīzi, visas tās diskusijas Kariņa kungam tieši pārmeta to, nu kaut kādu neizlemību, pārāk lielu tiekšanos uz kompromisiem, tad šis ir mainījies jūsu vērtējumā un, teiksim tā, pilnīgi otra galēja. Viss ir atkarīgs no rezultāta. Ja tavs rezultāts parādīt, ka tu esi cārs un Latvijas valdnieks, tad viņš dara visu pareizi. Ja tavs pienākums parādīt, ka tu esi ievēlēts, lai padarītu Latvijas iedzīvotāju dzīvi labāku un drošāku, viņš neko tur nedara. Līdz ar to, lai labāk viņš paliktu tādā virzienā, kurš viņš ir bijis 2019. vai 2020. Gadā, ja? Sēž klus, miers un nevienam netraucē. Ja? Jo tagad uzdot, mēs vienkārši ieraudzījām tādu mazo vēl, nu, teiksim tā, ar eņģeļa acīm. Ja? Tas ir nu, šausmas pilnīgs, manas skatījumā. Mēs tikāmies ar Rosliko kungu un Šlesara kungu, tikko Saeima bija sanākusi un sākusi strādāt, un es atgādināšu to citātu, ko jūs teicāt pie mums, tikko sākoties Saeimas darbam. Bet mēs nebūsim destruktīvo opozīcija, mēs būsim opozīcija, kura visos jautājumos, kas atbildīs mūsu interesēm, partijas interesēm un viedokli, mēs atbalstīsim, tur, kur mēs nepiekritīsim, mēs neatbalstīsim, bet tas, ko mēs esam Tad, Šlesara kungs, nebūsim destruktīva opozīcija, būsiet konstruktīva, izdodas šo darīt?
jūsu vērtējumā? Pirmkārt, gribu skaidri pateikt, ka šī tiešām nav jauna valdība, bet tā ir Kariņa valdība divi, kurā Pīlēna partija ir kļuvusi par ielāpu, par ķīlnieku. Tas, ka šī koalīcija 8. Martā virzīja budžetu apstiprināšanai, pirmkārt, tas ir nepiedodami vēlu, jo principā dzīvot vairākus mēnešus bez budžeta, tas man šķiet šodien bija nepieņemami, tā ir liela kļūda, bet vienlaicīgi, ja gadījumā tas tiešām būtu reforma budžets, tad teikt tā, nu tiešām bija vajadzīgi tomēr šai Kariņa valdībai divi drusku vairāk laika, lai par visu vienotos. Tas, ko mēs ieraudzījām, reformu nav nekādu pilnībā, visi opozīcijas priekšlikumi tika noraidīti, un te tas atbild uz jautājumu, vai ir iespējams konstruktīvi sadarboties. Mēs piedāvājam arī priekšlikumus, kuri bija konstruktīvi, kā var palielināt valsts budžeta ieņēmumus. Nav ar ko runāt. Jā. Patreiz izskatās, ka šī valdība ir ļoti vāja. Ministri, tie, kas atbild par ekonomiku, vai nu viņi ir aizņemti ar citām lietām, bet viņi nenāk un nepiedāvā kaut kādu savu risinājumu. Tas, kas man pārsteidz visvairāk, ka pieņemot budžetu opozīcijai bija vēlma aizvērt muti, ko 2003. Naktī arī koalīcija gribēja izdarīt, nobalsojot, ka būs tikai viena minūte, par ko var runāt. Bet pats svarīgākais ir tas, ka neviens ministrs īsti izņemot finanšu ministru un pašu premjeru negāja un neaizstāvēja savu budžetu, nestāstīja, ko viņi darīs un tā tālāk. Šīs ir tās nepiedodamās lietas, jo ne jau ir jāpārliecina tikai opozīcijas deputāti, kas zālē savākušies. Tā ir tiešraide, tā ir sabiedrības daļa, tie vēlētāji, kas ir balsojuši pa visu Saeimu, viņiem tā kā vajadzētu iegūt vairāk informācijas un man šķiet, ka viņiem bija pašiem kauns par šāda budžeta virzīšanu, tāpēc budžeta lemšana sākās tikai ap 4:30 dienā un parasti jau līdz 12:00 tā kā var pabeigt, bet ja tu sāc 5:30 dienā lemt par budžetu, tāpat ātri, kaut vai pa minūtei debatējot, nebija iespējams pabeigt. Un nobeigumā es teikšu tā, ka pēdējā laika skandāli parāda tikai to, ka šai valdībai ir milzīgas problēmas, šīs zakšanas aizsardzības ministrijā par šiem 220 jeb 330 miljoniem noslēgtie līgumi, par ko šodien runā visi, ja par ko premjers saka nezin, Pabriks saka nezin, Mūrniec saka nezin, kaut kādi mazie gariņi, kas pie tā viss saistīt. Tā kā problēma ir ļoti daudz, un mūsu galvenais uzdevums šodien kā opozīcijai ir norādīt uz šīm problēmām, bet patiesībā es teikšu tā, kad šī valdība ilgi nenoturēsies, es domāju, ka drīz pēc prezidenta vēlēšanām Latvijā būs jauna valdība, jo šī valdība principā jau ir kritienā. Viņi nezin, kā iziet ārā un šī problēma ar aizsardzības ministri, tā nav viena problēma, nu lai viņa paliek kaut kur. Laikā, kad notiek karš Ukrainā, laikā, kad ir jābūt pilnīgi caurspīdīgai sistēmai aizsardzībā, Latvija pirmajā vietā ir teikusi, ka mēs atbalstam 3% no IKP aizsardzībai. Šodien izskatās, kad tieši pateicoties šai aizsardzības ministrijai valdība kritīs. Mēs runājam, ja jūs runājat par aizsardzības ministriju, bija balsojums Saeimā par neuzticības izteikšanu ministrei, ministri izturēja to balsojumu ar koalīcijas vairākumu. Jūs jau teicāt, ka Latvija pirmajā vietā, Šlesra kungs, es gribētu paturpināt, jūs teicāt, ka jūs varētu pieprasīt valdības demisiju jā, kopumā. Jā, tieši tā. Un tad jūs sākat parakstīt. Es teikšu tā, ka tas ir tikai laika jautājums, jo tad, kad bija lemšana par uzticību aizsardzības ministri Mūrniecē, vēl nenotika knāba aizturēšanas. Tagad ir trīs cilvēki ir aizturēti. Izrādes iepirkuma komisiju vadīja Nacionālās apvienības biedrs, sponsors. Vai ne? Līdz ar to tas ir tikai pats sākums, un es domāju, ka jau tuvākajā laikā mēs nonāksim līdz tam, ka būs jāprasa visas valdības demisija, jo Kariņš ir visiešākā veidā atbildīgs par to, kas notiek. Mēs pagaidām gaidām, kā rīkojās knāps, kā rīkojas prokuratūra. Es teikšu tā, ģenerāla prokurors, tad bija Latvijas televīzija, tāds bāliņš sēdēja. Izskatās, ka viņš saprot, ja kur viņš ir iekulēts, viņš visu laiku piesedza Kariņa valdību viens, un tagad viņš kaut kā... Demisiju sapratīju, jūs pagaidīsiet, jūs pieminējāt vienu tezi par to, ka budžets bija nepiedodami vēlu. Valaiņa kungs pie mums vienā raidījumā pauda to pašu viedokli. Kungi, jūs piekritat, ka tas bija stipri par vēlu?
Protams, un tas bija viens no iemesliem, kāpēc mēs arī kā progresīvie, jūs minējāt šo konstruktīvu opozīciju, mēs noteikti sevi par tādu uzskatām. Mēs arī respektējām šos spēles noteikumus, ļoti labi saprotot, gal galā mēs esam lielākā partija arī Rīgas domas pārmaiņu koalīcijā. Mēs ļoti labi saprotam arī no pašvaldību perspektīvas, ko nozīmē strādāt ar tehnisko budžetu jau trešajā mēnesī. Līdz ar to mēs piegājām šiem budžeta priekšlikumiem ļoti korekti. Mēs atcerējāmies, ko mums premjers Kariņš teica savas valdības apstiprināšanas runā. Ko viņš teica budžeta pirmajā lasīmā? Viņš teica, ka neskatoties uz to, vai esam opozīcija vai pozīcija, visi strādāsim sabiedrības interesēs, strādāsim pie tā, lai budžetam būtu korekti priekšlikumi, progresīvie sagatavoja priekšlikumus, apmēram 300 miljonu apmērā. Gandrīz visiem vai lielākajai daļai šo priekšlikumu mēs atradām finansējumu, kas nevis bija uz budžeta deficīta rēķina vai uz kādām, teiksim, nu, abstrakcijām, bet konkrētas aktivitātes aizvietojot. Visus šos priekšlikumus noraidīja, kā zinām, un vienlaikus, kas ir tas ciniskākais un savā ziņā divkosīgākais, šobrīd mēs redzam, piemēram, attiecībā uz atbalstu pasaules hokeja čempionātam, kas tu līdzāks ir Rīgā. Jā, jūs to minējāt arī sociālajos tīklos, jo mēs varam parādīt arī uz ekrāna, jūs tieši teicāt, ka budžeta naktī tika noraidīts jūsu priekšlikums. Un tad pēc tam virza kā izglītības zinātnes ministrijas priekšlikumu. Tad jūs teiktu, ka tas ir nav viens atsevišķs gadījums, jūs teiktu, ka tas ir tāds valdības darba stils. Ir tikko piektdien vēl viens identisks piemērs, šajā gadījumā mēs runājam šeit par hokeja čempionātu, vēl viens progresīvo priekšlikums bija nodrošināt Latvijai budžetu līdzdalība Eiropas kosmosa aģentūrā, kas ir nauda, ko Latvija saņem apakaļ, gandrīz pilnā apmērā, kas ir nauda ar milzīgu pievienoto vērtību. Latvija Baltijā ir spēcīgākā valsts šajās nozarēs. Un te mēs nerunājam tikai par tālām kosmosa tehnoloģijām, tās ir ļoti daudz tehnoloģijas, kas tiek pielietotas uz Zemes. Tie ir Latvijas uzņēmumi ar augstu pievienoto vērtību, kas šajā nozarē strādā. Pus četros naktī es kāpu tribīnē aizstāvēt šo progresīvo priekšlikumu. Čakšas kundze, kā izglītības ministri, sēdēja zālē, neminēja ne vārda. Un piektdien, sarunā, piektdien pēkšņi līdzekļi ir atrasti. Identiskā veidā Latvijas dalības nodrošināšanai kosmosa aģentūrā, neskatoties uz to, ka varējām to izdarīt jau budžeta naktī. Tad opozīcija koalīcija neklausās un vēl priekšlikumus uzdot par savējiem. Pēc. Tā jūs teikt? Jā. Šai ziņā es domāju, ka mēs ar kolēģiem nu, būsim dāsni. Nu, jā, esošai valdībai trūkst pieredzes, izprātnes un vispār ideju, nu davināsim viņiem tās idejas. Tas ir manā skatījumā ir absolūti normāls darbs. Vienīgais, kā nu, izglītības ministre varēja pateikt vismaz progresīviem par to paldies. Tāpēc es arī domāju, ka esošai valdībai, kā pareizi teica Šesrakungs, tas būs arī tas klupšanas akmens, ja ņemot vērā, cik viņi ir augstprātīgi. Viņiem uz dotu momentu ideju nav, komandas nav, viziju nav, tik spēcīgu un labu, teiksim, tā finanšu konsultantu, kā piemēram progresīviem, viņiem arī trūkst, un šai ziņā viņi varētu, teiksim, tā vismaz palūkt no viņiem kaut kādas padomus, ja. Līdz ar to es domāju, ka tiešām pareizi saka Šlesra kungs, pēc prezidenta, jo tas ir, kas viņus vispirms ir saliedējis, budžets, tagad prezidents, pēc prezidenta viss. Apvienotais saraks, kurš uz dotu momentu ir absolūti upura lomā. Es nedomāju, ka viņš ilgi izturēs, ja. Uz dotu momentu ļoti labi var redzēt, kā apvienoto sarakstu vienkārši brutāli izmanto pa pilno programmu. Un man skatījumā, es domāju, ka viņi izturēs vēl pāris mēnešus un tad jau domās par to, kā mainīt visu šo konstrukciju. Valaiņa kungs, jūs arī domājat, ka valdība nebūs ilgstoša tomēr? Nu, es jau no paša sākuma uzskatīju, ka tas tā būs. 54 balsts, tas tomēr ir ārkārtīgi maz. Un tas tikai laika jautājums, jo es vērtēju šo Kariņa valdību 5 gadu perspektīvā, ne tikai šajā perspektīvā, un kas ir šī saimas sasaukumā. Un tad, ja sāka Kariņš ar balsīm virs 60 balsīm, tad šobrīd viņam tikai 54. Un es domāju, ka tas laika jautājums, ka viņam arī nebūs vairs tās 54. Un šobrīd Kariņš vēl... Pirmā kārtām Kariņš, nu tas, ka viņš spēja ļoti smaidīt un ir enerģisks, ja, tas nenozīmē to, ka viņš nav saguris. Viņš ir ļoti noguris, tieši mēs skatāmies no politikas viedokļa. Jo bet, viņš nespēja... Nebūs 54 balsts, vienkārši gribu saprast jūsu loģiku, jo jā, nu, pagaidām jā. Tā koalīcijas disciplīna mēs varam redzēt diezgan labi strādāt. Jā, nu, mēs vēl neesam redzējuši vienu reformu no Kariņa puses, mēs vēl neesam redzējuši pēc būtības Kariņa darbu, bet tas, ko pieņēma šis budžets, viņi varēja pieņemt ar šo valdību, viņi varēja pieņemt ierēģi vien paši, jo šajā budžetā vispār nebija politikas. Viņš bija plīgs budžets bez politikas. Vienīgā lieta, kas bija palielināta, tas bija aizsardzības
aizsardzības budžets uz deficīta rēķina. Tas, kas tur pietrūkst, tur nebija politikas. Un tas, par ko Kariņš runā, par slimnīcu reformām, runā par izglītības reformām, visas šīs te jomas tajā brīdī, kad viņš sāks kaut ko mēģinās darīt, kaut vai veselības apdrošināšanu ieviest. Es gribu redzēt, kā šīs 54 balsis tajā brīdī stāvēsies viņu. Es esmu pārliecināts, katrā no šiem jautājumiem viņam nav atbalsta. Un tad, kad viņš gribēs tur kaut ko izdarīt, viņš paliks viens pats ar savām 26 balsīm. Un pat tās es uzskatu, ka ne visas 26 balsis atbalstīs Kariņš šajos jautājumos. Viņam nav redzējums. Un to mēs redzam arī ne tikai viņu piedāvājumu politikai šobrīd iztrūkst. Viņš ļoti daudz ir sarunājis. Sakat, tas pedagogu plāns streikot arī mediķu iecera pievienoties šim streikam stipri vaina šīs valdības pozīcijas. Nu, bet, protams, jo, ja es pastieties, Kariņa kungs runā tā, it kā būtu no citas valsts viņš nāca. Jo, piemēram, pa to pašu veselības aprūpi, ja, slimnīcas piedrīs vadītājs pasaka to, ka slimnīcas tīklā pilnīgi viss sakārtots un tur vairs nav ko kārtot. Kariņa kungs sistemāts turpina atkārtot šo tēzi, ka slimnīcās jātaisa reforma. Tad, kad mēs nonākam līdz konkrētiem gadījumiem, nezinu, paskatīsimies Dobeles slimnīcu, piemēram. Nu, ko tieši Dobeles slimnīcā Kariņa kungs ir iedomājis reformēt? Viņi šie piemēri, ko viņš... tie piemēri, ko viņš saka, viņi ir izrauti absolūti no konteksta un viņš nespēja ieraudzīt vainu pats sevi. Un tā vaina, piemēram, tas, ka viņš 4 gadus nav veselības finansēšanas likuma patstāvīgi pieļāvis to, ka viņa atliek. Tas arī izraisīs tās problēmas veselības jomas kopējā budžeta ieņēmumos, ka šobrīd ir 500 miljonu mīnus no tā, kam vajadzēja būt. Nu, tās problēmas ir pārāk lielas, lai viņš spētu aprisināt. Ar 54 balsīm viņam ir pamazliet to risināt. Pārāk lielas problēmas nespēs atrisināt. Es gribētu pateikt, kāpēc man ir pārliecība, ka valdība kritīs. Jūs gribējāt, lai raidījums ir interesants, tad viņš būs interesants. Jūs uzaiciniet dažus pārstāvjus, tur arī no tagad 3 cilvēki atnāks no šīm frakcijām, frakciju vadītāji, nu kaut ko mēģinās jums stāstīt. Jā, no koalīcijas, bet patiesībā ir tāda, es gribu uzteikt kolēģis no opozīcijas. Opozīcija tiešām šajā saimā ir ļoti stipra, gan profesionāli spēja nomotivēt savus priekšlikumus, gan arī iesniegt viņus, gan arī debatēs. Esošā koalīcija ir ļoti vāja, varbūt tāpēc, ka ļoti daudz cilvēku vispār politikā nav bijuši. Bet man ir tāda sajūta, ka daudziem nav ko pateikt. Nu, piemēram, bija debats par Mūrnieces demisiju. Neviens no vienotības deputātiem negāja un neaizstāvēja valdības ministri. Bīlatkovs kungs nospiedis pogu, un pēc tam viņš izdzirdēja kādus argumentus un atteicās. Ko tas nozīmē? Tad, kad jūs skatieties acīs visiem tiem koalīcijas cilvēkiem, viņiem ir kauns, ka viņi atrodas tādā koalīcijā, kurā notiek tik daudz problēmas, un mēs vienkārši redzam, kā cilvēki viņi spiež. Jā, pagaidām vēl strādā tā obligātā balsošana, kas koalīcijai noteikta, bet ļoti daudz no viņiem jau drīz nespiedīs tās pogas, tikai tāpēc, ka viņiem vairs nebūs argumentu, kāpēc viņi to dara. Jo viņi lielā mērā, principā, savus vēlētājus turpinās pievilkt. Neobligāta balsošana, teiksim tā, frakcija disciplīna. Kā frakcija nolēma, bet, tā frakcija bet katrs balso. Cilvēks, es negribu šodien nosaukt uzvārdus, bet manā rīcībā ir informācija, kuri cilvēki jau ir uz robežas, kuri saka, ja tā turpināsies, mēs vairs nebalsosim. Un tie ir no koalīcijas. Varbūt jūs varat nosaukt frakcijas? Vienotība, sāksim ar vienotību. Nacionāļa pateica, ka viņi tā vairs neturpinās. Un es teikšu tā, ka nacionāļiem tas bija milzīgs skandāls. Izrādījās, ka viņi ir iesaistīti tajā afērā aizsardzības ministrijā. Un viņi jau ir sadalījušies. Jā. Vieni, kas grib piesekt, vieni tie, kas saprot, kad viņi neko tādu nav zinājuši. Vai otro pusē arī jāšai sarunai? Lai apvienotais saraksts kaut kādu veidu spētu attaisnot savu esamību koalīcijā, viņš katru dienu, katru valdības sēdi sola vēl vairāk, nekā viņš ir solījis priekšvēlēšanas laika. Šādi viņš spēja motivēt savu vēlētāju, ka nē, mēs nevēlte te stumjam šito valdību. Bet šāda veida viņi sevi ievelk vēl lielāku purva, jo nākamais budžets jau būs tūlīt pat. Un viņi nespēja tur neko pilnīgi realizēt, ko viņi būs tagad sola. Nodokļu reforma iespējams, par ko tagad neko nespēs izdarīt, un tā momente viņi būs spiesti vienkārši katapultēties no šīs valdības, jo savādāk viņiem būs neizdzīvot. Nu, neizdzīvot, tur variantu nav. Jūs pieminējāt nodokļu reformu, kas arī ir ļoti, ļoti svarīga reforma. Protams, ka normāli būtu bijis to skatīt kontekstā jau iepriekšējo budžetu, jo grūti iedomāties fiskālo politiku ar kaut kādu moratoriju nodokļu politikai. Tagad šī valdības vai koalīcijas darba grupa ir sākusi strādāt, opozīcija, protams, arī no šī formāta ir izslēgta. Mums kā progresīviem arī kampaņas laikā bija ļoti daudz ideju par nodokļu politiku, gan par dažādu ekskluzīvu pilsētu dīkstāves zemi īpašuma atlikšanu, gan par darba spēku nodokļu samazināšanu. Nu, tā ir vienkārši viena no mūsu esencēm. Mūsu ekonomikas politikas viens no pamatiem ir stimulējoša ekonomikas politika.
Šobrīd pat budžeta komisijā Saeimā nav izveidota nodokļu politikas apakškomisija, lai visām parlamentu frakcijām būtu iespējas šajā kritiski svarīgajā diskusijā iesaistīties. Žikan kungs, tieši tad, kad bija valdības apstiprināšana, mēs zinām, ka jaunā vienotība bija tā, kas uzstāj uz jūsu dalību valdībā. Pirms bija arī Kariņa kungs studijā, un viņš teica, nu, neskatoties uz to, ka ir vienošanās par koalīciju, ka viņš meklē šo veidu, kā ar jums sadarboties, un tad jūs sakat, ka nekādā veidā sadarbība, nu, nenotiek, un jūs, nu, nevarat pat dalīties savos priekšlikumos, izņemot kā publiski tos paust? Nu, šajos jautājumos, kas ir saistīti ar budžetu, ar finanšu politiku, ar investīciju politiku, ar nodokļu politiku, jautājumos, kur patiešām progresīviem ir dziļa kompetence, diemžēl tur mēs nesaredzam nekādu pretīm nākšanu. Mēs arī budžeta veidošanas laikā tikāmies ar finanšu ministriju, taiskaitā politiskajām amatpersonām. Mēs nācām klajā ar dažādiem priekšlikumiem, gan par attīstības bankas institūciju, gan par to, kā efektīvāk, teiksim, izmantojot starptautiskus piemērus. Kā, teiksim, Ziemeļvalstīs pašvaldību investīcijas tiek finansētas, kā darbojās attīstības bankas, kā piemēram KfW Vācijā. Visi šie instrumenti, kas ļauj ilgtermiņa investīcijas slodzi paņemt no budžeta, lai atbrīvotu šo fiskālo telpu, lai varētu investēt izglītībā, medicīnā Jūs un citās jomās. Jūs nodokļu apakškomisiju rosinājāt kolēģiem, nu, lai tiktu izveidot, lemt, likt uz lemšanu šo jautājumu? Vairākārt, gan finanšu ministru, gan ar budžeta komisijas vadītāju Jānu Reiru, vairākārt pat premjera klātbūtnē esam runājuši, ir tādas kuluāru sarunas, ka varbūt varētu izveidot, varbūt nevarētu izveidot, bet tas, ko mēs redzam, šī konceptuālā diskusija par jaunajām nodokļu politikas vadlīnijām ir sākusies, un viņa ir sākusies atkal ļoti šaurā formātā, tikai koalīcijas partijas starpā. Jā, bet es atdunāju vienu lietu tikai par apvienoto sarakstu, es nepaspēju pateikt. Apvienotais saraksts patreiz ir nolikts ne tas, ka pabērna lomā, viņi ir ielāps, reāls, nevis ielāps, viņš jau ielāps, tā sūce kļūst lielāka. Un ko mēs zinām? Mēs zinām to, ka starp Kariņu un Pīlēnu ir liels konflikts. Kariņš neļauj Pīlēnam iet uz koalīcijas padomēm, lai runātu par visām reformām. Viņš saprata, ka viņš negrib reformas, un Kariņš zina, kāpēc viņš tā grib. Un viņš pieņēma lēmumu, un Pīlēns netiek nemaz aicināts uz ministru kabineta, attiecīgi koalīcijas padomēm, un tas parāda... Tur ir runa par ievēlētiem un... Piedodiet, ja šodien es būtu apvienotā saraksta vietā, es teiktu, ja jūs negribat, lai mūsu līders piedalās un palīdz valsti iziet no krīzes, tad mēs tādā valdībā vairs neesam. Un tas, ka jūs sakat ministru kabinetā ievēlēti, kas to izdomāja? Pīlēns ir bijis oficiāli nominētais premjera amata kandidāts. Viņš nekandidēja vēlēšanās. Jā, bet cilvēki, ja viņš piedalījās debatēs viss, un viņu tad izmet ārā. Es uzskatu, ka lielā mērā šodien apvienotais saraksts tiek pazemots tā, kad jau pēc prezidenta vēlēšanām viņi vairs nevarēs atrasties šajā valdībā, jo viņi sāk zaudēt savus vēlētājus. To mēs viņam pajautāsim, jā, Valēņi kungs? Jā, nevar nepiekaši Lesar kungu teiktiem, bet es par tām nodokļu izmaiņām vispār par opozīcijas darbus teiktu, ka ir tomēr iespējas kaut ko panākt, un tādā ziņā es gribētu teikt, šī valdība ir, nu, Saeima kā tāda ir, nu, labāka piepriekšējo, jo mēs redzam vairākus samērā lielus notikumus, kur tomēr opozīcijas priekšlikumi tiek saklausīti, jo mēs kā opozīcija, nu, tas, ka varbūt neuzliek tur mūsu vārdus un personas kodus tiem likumprojektiem, nenozīmē tas, ka mēs nepriecājamies, ka idejas tiek sadzirdētas. Te tikko progresīvi runāja par hokeja čempionātu. Vēl par citiem jautājumiem, kurus sāk sadzirdēt, es gribētu izstāt, piemēram, EID kartas karšu jautājumu ZZS iniciatīvu pilnībā līdz trešiem lasījumam prezidents izsludināja. Tāpat iedzīvot ienākumu nodokļu šie te avans maksājumi mēs iesniedzām, jo decembrī mēs šo jautājumu uzrunājām, un mēs esam sadzirdēti no finanšu ministrijas puses. Mēs gaidām šobrīd risinājumus, tāpat arī par banku solidaritātes nodokli, energokompānijas solidaritātes nodokli. Ar kopā progresiem, ar to runājām, visu budžeta pieņemšanas procesu šobrīd arī Saeimā ir likums un iesniegts jau, un mēs redzam to, ka arī finanšu ministrs sāca par to runāt. Tā kā es teiktu tā, ka nu, kaut kādā veidā sadzirdētās opozīcijas idejas varbūt neiet uz tādu atklātu sarunu par to, kā mēs jūsu ideju īstenosim. Šur tur iet, šur tur neiet, bet tās, protams, būtu jau labāk, ja tās sarunas par nodokļu reformu vismaz uzklausītu opozīcijas viedokli. Bet kopumā jūs sakat, ir labāk opozīcija? Kopumā, Saeimas ziņā, es teicu, salīdzinoši iepriekšējo Saeimu, šī ir labāka. Es varu salīdzināt, iepriekšējā Saeimā, piemēram, bija tā, man tāda sajūta radās tā, ka, ja, piemēram, politiskais spēks no opozīcijas nāk kāda ideja, tad pat tad, ja viņi ir labi, viņi pat paši nemēģināja to ideju īstenot.
šobrīd, nu tā teikt, labās idejas tiek paņemtas, viņas tomēr tiek pa viņām runāts tālāk un īstenots, viņas netiek paslaucītas pilnībā prom no politiskās platformas. Tā kā, nu. Es pieminēšu vēl vienu labo piemēru, teiksim, kur noteikti es valdībai ieliektu teicamu atzīmi faktiski, bet tur bija, tas bija kopdarbs gan pozīcijai, gan opozīcijai. Tā bija Rīgas attīstības plānojuma atbloķēšana, kur, protams, bija nepieciešama izlēmīgi lēmumi arī no jaunā varam ministra Sprindža kunga, no, ar tieslietu ministrijas atbalstu, arī ar premjera atbalstu, ar opozīcijas partiju atbalstu. Tas bija veids, kā izbeigt šo savulaik iespējams azartspēļu baronu ietekmē pieņemto lēmumu, kas Rīgai ir maksājis vairākus 100 miljonu investīcijās. Tagad, protams, šīs slūžas ir atvērušās, Rīga var attīstīties. Un tas bija kopīgs, teiksim, mēs Saimā vienbalsīgi faktiski par to nobalsojām. Ļoti labs lēmums. Ir arī labi darbi jau šai valdībai, tā jūs teicat. Nu, šis ir kopdarbs, labs piemērs kopdarbam, kur opozīcija ar pozīciju var sadarboties valsts interešu labā. Mhm. Varam sadarboties par opozīcijas lomu, Rosliko kungs. Kā jums šķiet, cik labi jūs varat sadarboties vai nevarat sadarboties ar valdību? Nu, es domāju, ja tiksim, tā, nu, tā saucamā opozīcija nebūtu tik labi izveidot komandu, kā ar mūsu kolēģiem šodien, šaubos, ka tas būtu iespējams. Tas ir panācams tikai ar to, ka tā saucamā opozīcija sniedz ļoti pārdomātus priekšlikumus, ļoti kompetentus, un ka rezultātā esoša koalīcija, Kariņa valdība, nu vienkārši nespēja, tā teikt, kaut kāda veida distancēties no to, lai pieņemtu, akceptētu vai kaut kāda veida, es atvainojos par tādu vārdu, nu kaut nozaktu piedāvājumu, ja. Līdz ar to es domāju, ka pozīcija strādā vai uz dotu momentu opozīcija strādā daudz jaudīgāk, ja, un es teikšu godīgi, ka uz dotu momentu uz opozīcijas piemēra es redzu tādu, nu, jaunas valdības piemēru, kā ir jāstrādā, ja, kur ir gan profesionāļi, gan savas valsts patrioti, ja, gan partijas ar milzīgu pieredzi. Pozitīvi. Mēs runājam par valdību un komandu, bet Rosliko kungs, jūsu frakcija ir pirmā pagaidām, no kuras tad, kura kļuva mazāka. Viena deputāta, tad Glorija Grefcova, kura tad pirmās instances tiesa atzina par vainīgu melošanā centrālajai vēlēšanu komisijai. Mēs atceramies to stāstu par izglītību darba pieredzi. Jūs pie mums studijā arī skaidrojat, ka tā ir pārrakstīšanas kļūda, tad Grefcovas kundze ir izstājusies no partijas, no frakcijas, un tur arī viņa tā diezgan neskaidri, nu, vismaz pauda savos video, ka viņa saka, ka viņa iesniedza korektus datus jums. Nē, vismaz, bet savu sarakstu līderi, mēs jā, ir korektā, viņa ir cits sarakstu līderis. Jā. Tad, un tad dzīves gājuma aprakstā, nu, tika tā informācija mainīta. Jūs saprotat, kas tur notika jūsu partijā tajā brīdī, kad tika tie dati iesniedzi? Pirmkārt, ļoti svarīgi saprast, ka viss civilizētā pasaulē mēs esam uzticējuši objektīvu lēmumu tiesai, un tiesa savu lēmumu ir pieņēmusi. Ir arī turpmākās trīs instances, kur iespēja šito visu pasākumu pārsūdzēt, bet redzot lietas materiālus un tiesa pieņemtu lēmu, es redzu, ka viņš ir, nu, ļoti objektīvs. Ja? Nu, tas būs ārkārtīgi sarežģīti. Bet jūs tāpēc, sākumā, kad tā, sākta, nu, bija sākta šī lieta, jūs skaidrojat, tā ir pārrakstīšanās kļūda, jūs to visu atkārtojat ļoti daudz, tad tomēr nebija. Uz dotu momentu, es domāju, otrā un trešā instancija, ja Glorija tomēr izlēms, teiksim, to mēģināt pierādīt savu, teiksim, to nevainīgumu, viņai būs iespēja, teiksim, to parādīt reālu situāciju. Bet es, redzot, uz kā balstās tiesas lēmums un redzot tos dokumentus, kas uz dotu momentu ir tiesas rīcība un varbūt arī būs, ja Grefcovas kundze nolēms, teiksim, tā turpināt savu tiesvedību arī tālāk, ja, es redzu, ka tur, nu, varbūt tiešām kaut kādi dokumenti netika iesniegti atbilstoši un pareizi, ja. Bet tas jau paliek jau otrā instancija, lai nekāda veida neietekmēt ne prokuroru, ne tiesnesi, saprast arī, nu, jūsu atbildību, kā partijas atbildību, ja tur kaut kur pa vidu notika tiešām tā, nu, datu mainīšana vai kaut kas tāds, ko... Beidziet, visi ļoti labi saprot, bet vienkārši ignorēja ļoti vienkāršu pasākumu, ka datu mainīšana pa vidu nav iespējama, jo jūs iesniegt... Tad tā ir pačas Grefcovas kundzes Cilvēks pāraksta to informāciju, ko viņš ir sniedzis, vai viņš ir uzskata, ka šī informācija viņam ir atbilstoša, viņš to apliecina ar savu parakstu, un tu tālāk to noda CVK. Likuma ne CVK, ne partija nenes nekādu juridisku atbildību par to, kas tur ir aizpildīts. Vienīga atbildība ir tikai cilvēkam, kurš parakstās. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Un tagad ir jautājums, kā tā informācija tur ir nonākusi, un to, lai izskatā tiesa pirmā instance, visu ļoti labi savu saprotā. Bet šī notikuma frakcija mazāk par vienu deputātu, partija arī mazāk, nu, par vienu deputātu. Kļuvusi stabilitāte vājāk vai nekādā veidā nav ietekmēs? Nekāda veida ne. Labi. Šlesra kungs, ko jūs sakat, cik lielā mērā jums ir iespējas, nu, jūs pieminējāt šo iepirkumu vairāk kārt, ko tiešām opozīcija arī aktualizējusi šo jautājumu, demisijas pieprasījumus, nu, cik lielā mērā opozīcija šajā parlamenta sasaukumā ir iespējams noteikt dienas kārtību? Tas, ko opozīcija dara, man šķiet gana veiksmīgi, ir tas, ka mēs nevis paļaujamies uz to, kā nobalsos koalīcijas deputāti, bet gan uz to, vai mūsu priekšlikumos ir tautas un mūsu vēlētāju atbalsts. Un es domāju, ka tieši kaut vai šī demisija Mūrniecē,
kur principā pat nu, visa opozīcija nebalsoja par to reālu mēs un stabilitātei nobalsoja. Nākamā dienā sākās aizturēšanas, sākās procesa, un tas parāda to, ka ja mēs nevis nodarbojamies ar tukšu mūdēšanu, bet mūsu rīcībā ir īsti fakti, un mēs nebaidamies šos faktus parādīt un likt galdā, tad daudz kas notiks. Un šodien es teikšu tā, ka mūsu rīcībā pienāk aizvien vairāk informācijas par iespējamām nelikumībām. Ir izveidota parlamentārā izmeklēšanas komisija saistībā ar kapitālo remontu, tur arī būs interesanta attīstība. Tur ir problēma ar tām bankām, tā kā skatīsimies. Es domāju, ka tik daudz skandāli, cik tiks piedzīvoti tuvāko mēnešu laikā, es domāju, ka cilvēkiem būs interesanti tiešām skatīties un sekot. Kungs, bet noslēgumā tad īsi izrunāsim par valsts prezidentu. Es saprotu, ka Valaņa kungs Zaļo un Zemnieku savienība saka, ka Levita kunga pārvēlēšanu neatbalstīs, virzīsiet savu kandidātu. Mēs šobrīd esam diskusijās, mums ir iezīmējušies vairāk kandidāti mūsu iekšēnē, bet tie ir visi tātad partijas iekšēnē, no malas mēs šobrīd neizskatām, bet mūsu ieskatā šobrīd nu, šīs sarunas, tā teikt, ja tā var tautas valodā teikt, ir jāizceļ ārā no zooloģiskā dārza un viņas jāpārceļ uz normālu politisko dialogu starp partijām, ja koalīcijā šobrīd iezīmējās, ka nav vienota kandidāta. Tad šiem sarunām būtu jābūt maksimāli atklātām, kas, diemžēl, šobrīd nav. Viņas ļoti dziļos politiskos kuluāros notiekās, un mūsu ieskatā galvenais spēlētājs šajās sarunās būs jaunā vienotība. Un ar saviem 26 mandātiem tas neizbēgami. Un tad mēs šobrīd pēc iespējas ātrāk gribētu sagaidīt jaunās vienotības redzējumu par šo jautājumu. Un, protams, arī par savu kandidātu mēs vērtēsim kontekstā, jo izvirzīšanas pēc tās nav mūsu pašmērķis. Mēs tomēr uzskatām, ka šajā situācijā ir jāizvēlās tāds prezidents, kurš vairotu uzticību prezidenta institūcijai, jo šobrīd mēs esam redzējuši, kā viņa ir kritusi. Un tas ir mūsu visu šeit sēdošo kolēģu kopīgs pienākums. Vai ja koalīcija izvirzīs, piemēram, kandidātu, kas jums liksies labs, tad jūs savai jau nevirzīsiet? Nu, līdz tam vēl jānonāk ir. Līdz tam vēl jānonāk. Progresīvie ir pateikuši kritērijus valsts prezidenta amata kandidātam, tad nevainojam reputāciju citus. Nu, kāda tad jūs gribat virzīt savu kandidātu vai vēl domāsiet par Levita kungu? Jā, mēs, protams, ļoti atbildīgi pieejam šim procesam, tāpēc mēs šo, teiksim, kritēriju etalonu esam uzlikuši. Mēs patiešām vēlētos, lai mums būtu prezidents vai prezidente, kas maksimāli atbilst šīm piecām mūsu definētajām vērtībām. Tas noteikti neizslēdz to, ka mēs katrā, jo šis varētu būt vairāk kārtu process, ka mēs, teiksim, vērtējot, kam atdot mūsu 10 balsis, jebkurā saimnes balsojumā. Bet, Levita, ka mēs atbilst šiem jūsu kritērijiem? Levita kungs atsevišķos jautājumos nav paudis viennozīmīgu attieksmi, un ja Levita kungs pretendētu uz mūsu balsīm, ja viņš nu, gal galā izlems kandidēt, tad noteikti mēs aicināsim viņu sarunu, lai pārliecinātos, ka tālākajā darbā viņš ir gatavs šīs vērtības iemiesot. Taiskaitā visu, kas ir saistīts ar tiesiskumu jautājumu, taiskaitā un īpaši attiecībā uz visu cilvēku, visu ģimeņu vienlīdzību. Tas mums ir kritisks jautājums, mēs patiešām vēlamies redzēt modernu eiropeisku iekļaujošu prezidentu, kas ir čempions šādām lietām. Nevis, jūs teiksim, vērtēsiet izvirzītas kandidatūras un tad lemsiet vai ieteiks savai. Mēs šobrīd mēģinam identificēt, strādājam pie tā, lai identificētu kandidātus, ko mēs iespējams virzīsim kā savu kandidātu. Mums ir vairāk cilvēku, ko mēs apsveram gan mūsu vidū, gan arī ārējus kandidātus. Šobrīd ir sācies tāds pakāpenisks uzrunāšanas process, uzvārdus šobrīd nevar atklāt, bet ja mums izdosies, tas pilnīgi noteikti atbildīs šiem pieciem kritērijiem, bet katrā gadījumā, jebkurā vēlēšana kārtā, kad spriedīsim par mūsu 10 balsu atdošanu kādam kandidātam, tas būs tiešā korelācijā ar šiem pieciem kritērijiem. Šos kungs virzīsiet savējo? Pirmkārt, Latvija pirmajā vietā ne pie kādiem apstākļiem nebalsos par Levitu, jo viņu ir nepieciešams kopā ar Elertas kundze aizvākt prom no pils. Kas attiecās par to, ko mēs gribētu redzēt kā prezidentu, pirmkārt, Latvijai ir vajadzīgs prezidents, kas ir no Latvijas, nevar būt viestrādnieks. Otra lieta, prezidentam ir jābūt spējīgam izprast ekonomiskos jautājumus, kas attiecās par šo kritēriju, kurš varētu palīdzēt valsts izvilkt no ekonomiskās krīzes saistībā ar to, ka mēs katru gadu 2 miljardus aizņemamies. Mūsu partijā ir cienījams kandidāts Vils Krištapāns, kurš varētu būt
piemērots prezidenta amata, kā teikt, šim uzdevumam. Bet mums ir 9 balss, līdz ar to mums ir jāapzinās, ka visdrīzāk, ka mums neizdosies iegūt atbalstu savam kandidātam. Bet, ja mēs skatāmies no citu partiju kandidātiem, es esmu publiski paudis, tad ir svarīgi, lai tam cilvēkam ir dzīves pieredze un ekonomiskā izpratne. Es esmu teicis, ka, piemēram, Pīlēna kungs, mēs, ja tiks izvirzīts, mēs nopietni izvērtēsim viņa kandidatūru un arī Valdis Dambrovskis, kurš arī ir ar, jā, arī mēs nepiekrītam visam tam, ko Valdis Dambrovskis ir darījis, būdams, piemēram, premjers, bet ņemot vērā patreizējo pieredzi, mēs nopietni izvērtētu viņa kandidatūru. Saprotams, Lešara kungs un Roslikova kungs, pavisam tad īsi jums palika laiks, tad virzīsiet savu, nevirzīsiet savu kandidātu. Jā, prezidentam jābūt tautas vēlētām, šajā piegainā mēs nespējam to nodrošināt, tāpēc mūsu piedāvājums ļoti vienkāršs, lai prezidents būtu virzāms no visas parlamenta, no visiem 100 deputātiem. Viens konkrēts kandidāts, jā. Par to būtu ideāli vienot. Jo šādi mēs parādītu, ka... Nu, mēs jau laikam šeit varam prognozēt, ka neizdosies. Tāpēc, ka vienotība, es pilnīgi piekritu, tas ir šausmīga lieta. Mēs par savu prezidenta virzīšanu domājam, apsvēram, kandidāti noteikti ir, bet ja mēs runājam par tiem cilvēkiem, kas atrodas ārpus mūsu frakcijas, teiksim, tā Levits nekāda gada, jo viņš ir Kariņa sabiedrotājs, viņu atbalstīt nedrīkst. Un ja mēs runājam par tādiem pieklājīgiem cilvēkiem, kuri savu dzīvi kaut kur sasnieguši un spēj varbūt kaut ko dot arī valstī, pretim Pīlēna kungs ir viens no favorītiem, jā, tā teikt, bet, nu, redzēsim, kā tur ies tālāk. Redzēsim, noteikti sekosim līdz arī diskusijām par valsts prezidenta amata kandidātiem un pārējo. Paldies jums šodien par diskusiju. Paldies jums, kas skatījāties un uz tikšanos jau rīt.